Čau visiem! Uj, pagrieziens! Tātad šodien es braucu pie savas vecmāmiņas dārza satikt manu sunīti, jo es viņu neesmu redzējusi jau ļoti sen. Vecmāmiņa negribu satikt. Vecmāmiņas arī grib satikt vairāk pat par sunīti. Gribēju pateikt to, ka beidzot ir silts, ka beidzot ir labs laiks. Es pat nezinu, ka šodien pat dienu, es vasarā dienas neskaitu. Es vienīgais augustā saprotu, ka ir augusts un drīz skola, bet tā parasti man neinteresē. Galvenais, ka ir labs laiks. Un es šodien domāju, jūs tagad arī aizvest man līdzi. Tagad es braucu, jā, kā jau teicu, uz dārzu. Pirms tam iebrauksim veikalā. Nopirksim saldējumu. Ja, mam? Par kvalitāti, jo man nav kameras, man ir telefons. Bet mēs ar Maju esam kinoteātrī. Mums tik uzkrāsē, tāpēc man ir tīdīgi dīvainas lūpas. Pilnīgi vienas. Mēs specializējamies filmu, kur neviens neies. Kraļeva Kristīna. Okay. Tas tā kā toreiz, kad mēs izgājām no kino. Tā, nefilmē vertikāli. Un atsities pret sienu. Es ievietošu šo klipiņu te. Tagad viņa atkončina. Bez glutēna. Jā, kur ir viņas figūra? Kur ir Evelīnas figūra? Pameklēsim zālē! Stop! Šobrīd mēs braucam uz Kalnciem kvartālu skatīties Marilyn Monroe filmu. Šobrīd mēs atrodamies uz filmu Atnācām filmu. I wish they put us in the same room. So do I. But don't worry about it, Shirley. We'll see a lot of each other. 414. That's the same room number I had in Cincinnati. My last time around with a male band. I wanna be loved by you alone. Tātad mēs ar Lauru gaidām taksi, ja? Nu, pasaki kaut ko, nu! Pupu, pidu! Tirli, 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 tu! Pupu, pidu!